Izklaidējošais detektīvu seriāls Rizoli un Aila ar 24. janvāri no pirmdienas līdz ceturtdienai 7. TV3 Live. Uzmanību, gatavību aiziet! Lidl super brīvdienas ar atlaidēm līdz pat 34%. Brīvdienās svaigas cūgaļas desiņas 440 gramu, atlaida 34%, €89. Un viens mango ar Lidl plus kuponu atlaida 33%, tikai €19. Lidl prieks atļauties vairāk! Grūti iztīrām taukaini traipi, kas jau iesūkušies jāmazgā karstā ūdenī, vai ne? Ar Ariel Pots jaunā kartona iepakojumā var mazgāt tīrāk arī vēsā ūdenī. Lieto jaunā papildu nodalījumu kapsulē piekaltušu tauku tehnoloģiju. Tā vēsā ūdenī iztīra tādus taukainus traipus, ko nevizdevies iztīrīt pat karstā ūdenī. Mazgā vēsā ūdenī un ietauka līdz pat 60% enerģijas. Ariel – labākās kapsules Latvijā. Aizver ar klikšķi un glabā bērniem nepieejamā vietā. Intensīva krāsa bez kompromisiem. Sajos Color. Izbaudi noturīgu, intensīvu krāsu līdz pat 10 nedēļām un atvadies no sirmiem matiem. Atrodi savu ideālo krāsu. Sajos! Sveiki! Pie mums ir uzlabojumi noteikti katru dienu. Piemēram, mūsu zemā cenu solījums. Esam samazinājuši cenu simtiem ikdienas produktu. Turklāt vairāk nekā 4000 produktiem atlaides ir katru nedēļu. Tāpat pirmdienās visi senior var iepirkties par 10% lētāk. Personalizēti piedāvājumi mums Rimī karti, Rimī nauda par jūsu pirkumiem, Rimī smērta produktu, derību. Šī reklāma ir par īsu, lai mēs nosauktu visus mūsu izdevīgos piedāvājumus. Tādēļ iepazīstieties ar mūsu zemo cenu solījumu Rimī LV. Pievienojies mums 3x3 Dāvina dāvanas 3 Abonē Ziemassvētku TV plānu un saņem 3 dāvanas, kuru vērtība pārsniec 38 eiro. Vai tu meklē labāko finanšu partneri? Tūkstošiem apmierinātu klientu to jau ir atraduši pie mums. Ieskaties BigBank.lv un atklāj sev piemērotāko. BigBank – tava mājas banka. Veikalos Maksimā brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Brokastu pārslām un muslī batoniņiem 40% atlaide. Un ar paldies karti maltā kafija Merildin Cup 400 gramu 3,99 €. Maksimā. Atbrīvo meiteni! Es jums naudu! Cik tu grīvi? Bezgalīgi daudz! Zvīņas. Ieliec paciņā. Un viss būs. Gudri izspēlēts folder. Arī ZZ priekšapmaksā ieliec nieka 2,99 un skrolē internetu bezgalīgi veselu nedēļu. Zelta ziltiņa un maksā mazāk. O, ko šitas dara? Ar Fairy Platinum Plus parastā mazgāšanas cikla vietā var izmantot īso. Un joprojām iegūt mirdzošu tīrību. Turklāt īsie mazgāšanas cikli palīdz tev ietaupīt laiku, enerģiju un ūdeni. Mūsu numur viens tīriem traukiem pat īsijos mazgāšanas ciklos. Wow, cik labi piedāvājumi! Visiem televizoriem atlaides līdz 30%. LG televizors 43 saules 305 eiro. Dekoratīvajiem sienu un griestu gaismekļiem atlaides līdz 60%. Kā senukai! Ar zemā cenu solījumu Rimī veikalos izdevīgi piedāvājumi katru dienu. Šī reklāma ir par īsu, lai mēs nosauktu visus mūsu izdevīgos piedāvājumus. Tāpēc šeit būs tikai daži no tiem. Skābais krējums baltais eksporta 1,19 €. Cāļu šķiņķi Rimī 1,49 €. Kā arī ar mans Rimī karti dzirkstošajam vīnam Čiello atlaida līdz 50%. Iepērcies arī Rimī e-veikalā Rimī LV. Un tagad laiks sev. Smalki, bet ir arī labāks bref veids. Bref spā moments – efektīva tīrīšana katrā skalošanas reizē, lai tualete vienmēr būtu spīdoša. Ar ēterisko eļu maisījumu sajūtai kā spā. Tagad ir mans laiks atpūsties. Bref spā moments. Moklai, iesācēja kļūda. Jā, jā, viņi visi sāk no ārmalas. Palīdzēsim. Kas atliek? Hei, te būs! Ķer Red Bull! Red Bull ceļas pārnos. Labas cenas Lats veikalos. Mīkstā barība viskas dažādi veidi. 4x85 grami, 1,65 € Ar Lats karti 1,45 €. Cementējošās smiltis kaķiem Kitty Friend 5 litri 3,89 €. Ar Lats karti 3,55 €.
Lats veikalos visā Latvijā. Baudi ziemas priekus kopā ar mana aptieka. Aflubin Plus klepus sīrups sausam un produktīvam klepum ar 30% atlaidi. Teraflu pret saaugstēšanos tikai 5,49 €. ACC Long pret klepu sākot no 4,79 €. Mana aptieka vienmēr saprot un palīdz. Lidl veikalos XXL dienas lielāki iepakojumi par ekstra, ekstra lieliskām cenām. No 8. janvāra sirs Edam šķēlēs 1 kg 6,39, pizza Margarita XXL 1,2 kg 4,65 un tortiljas XXL 740 g 1,99 €. Lidl XXL. Prieks atļauties vēl vairāk. Palet intensīva color cream. Vēl labāka kopšana. Oh, un tik intensīva krāsa. Vairs nekādu sirmu matu. Palet matu krāsu zīmols numur 1 Eiropā. Sirmi mati? Nomaskē to sacu mirklī. Palet matu sakņu tonētājs. Lenore piedāvā. Vai ir iespējams piešķirt veļai ārā gaisa svaigumu, dzīvojot pilsētā? Tagad tas ir daudz vienkāršāk, pateicoties inovācijai no Lenore. Izmantojiet Lenore Fresh Air Effect un iegūstiet tik svaigu veļu, kā žāvētu ārā. Izmēģiniet mūsu labāko svaigumu. Veļa smaržo, kā žāvēt ārā, svaigā gaisā. Nepalaid garām, veikalos maksimā X pārdošana. Banāni 79 € kilogramā. Saldais biezpiens baltais ar rozīnēm. 280 gramu iepakojumi par vienu cenu 1,11 € un sviests 200 gramu 1,29 € maksimā. Izdevīgākais mazumtirdzniecības zīmols Latvijā. Zvaigžņotas cenas tikai Rimi e-veikalā. Piena dzēriens rasēns – 29 €. Nogatavināti avokādo 4 gabali – 1,99 €. Makaroni dobele – 79 €. Pērkot vismaz 4 siera Rimi mozzarella iepakojumus par vienu maksā 79 €. Kā arī kafija Jakobs Kronung – 4,99 €. Un apskati savus mēneša kuponus tikai e-veikalā līdz janvāra beigām. Rimi LV. Ļaujies atpūtai ar TV3 Live. Galvenā inspektore Inga, perfekcioniste, kas cīnās par taisnību. Diplomātija nav viņa stiprā puse. Inspektors Nils, neko pārlieku nesaražģī. Kopā abi ir izcils tandēms. Jauns vācu detektīvs, nozieguma vieta Brēmenē. Šovakar 10:00 TV3 Live. TV3 Group saka paldies! Ar siltu spādu paniskār, un tā būs arī šovakar, šovakar. Jā! Paldies par saziedotu! 566 032 €82. Draugi, milzīgs paldies! Paldies, ka palīdzat un ļaujat bērniem piedzīvot brīnumu. Bērnu saudzināt nav viegli, kur nu vēl vienai? I don't know what I'm gonna do. Mammas nolems cita citai palīdzēt. Kamēr viena pieskatīs bērnus, pārējās dosies dzīvē. Komēdija Vientuļo māmiņu klubs. Rītvakar 9:00 TV3 Live. Boy, please. Mānīties nav Dženas garā. You told them that you're Lindsay? Un ne jau tīšām viņa izlikās par citu, bet tad nāks jūtas. Miss Arnold! Kā tās izturēs patiesības pārbaudi? Skaties romantiskajā filmā Kāzas Hemptonos. Otrdien 9:00 TV3 Live. Tas ir tik biedējoši. Cik ļoti viņš man lika zaudēt kontrolu. J.J. Gillingera erotiskā drāma Ekstāze 6 sērijās. Skaties jau tagad, tikai GO3 televīzijā.
Gatavojies trakulībām Karību ūdeņos. Kapteinis Lī un ballīšu jahta Sienna noenkurojas TV3 Live ar jaunu komandu un jaunu 8. sezonu. Skaties šovu Zem klāja. Šovakar 9. TV3 Live. Tagad vācu detektīvs izmeklē Helēna Dorna, trešā meitene. Pēc tam Tomasa Manna romāna ekranizācija avantūrista Fēliksa Krūla atzīšanās. Bet vēlāk aizliegā šova Zem klāja jaunā sezona.